Sveiciens! Šeit Betija ar jaunāko video. Šodien mēs parunāsim par tēmu, kas ir visas šīs programmas pamatā. Kā mainīt sabiedrību? Un jautāsim, kādēļ tas ir tik ļoti nepieciešams. Pasaule ir plaša, viedokļi ir daudz, un tie mēdz būt ļoti dažādi. Reizēm ir ļoti grūti nonākt pie kopsaucēja, un vēl grūtāk ir saskatīt lietas no citu cilvēku skatu punkta. Tādēļ pirms skatīsim, kā mainīt lietas, jājautā, kādēļ tas ir tik ļoti nepieciešams. Pirmkārt, tādēļ, ka mūsu sabiedrībā dažiem cilvēkiem pieder vara, un citiem nē. Šī vara var būt ļoti individuāla, piemēram, lielā šefa vara pār darbiniekiem, bet tā var būt arī sistemātiska un attiekties uz visiem cilvēkiem ar konkrētām sociālām raksturiezīmēm. Kā tas izskatās praksē? Par piemēru varam ņemt seksualitāti. Sabiedrībā vara pieder heteroseksuāliem cilvēkiem. LGBT cilvēkiem, jeb lesbietēm, gejiem, biseksuāliem cilvēkiem un transpersonām šīs varas nav. Tas izpaužas gan tajā, ka heteroseksuāli cilvēki var darīt lietas, ko LGBT cilvēki nevar, piemēram, precēties, gan tajā, ka heteroseksuāli cilvēki atrodas atbildīgās varas pozīcijās un pieņem lēmumus par LGBT cilvēku dzīvi. Šādu sociālu varu socioloģijā sauc par privilēģiju. Un šeit mēs nerunājam par ideju, ka es piedzimis ar sudrabkarotīt mutē un tev nekad nav bijis jācīnās par lietām, kuras tu esi sasniedzis. Nē. Socioloģijā privilēģija nozīmē arī to, ka tev šķiet kaut kas nav problēma, jo tā nav problēma tev personīgi. Tev iespējams šķiet, ka seksualitātes diskriminācija nav reāla, jo tev ar to nekad nav bijis jāsaskars. Jā, tava dzīve iespējams reizēm būs grūta, bet tā nekad nebūs grūta tavas šīs identitātes dēļ. Respektīvi, tu varbūt paliks bez darba vai dzīvos nabadzībā, bet tas nekad nebūs tādēļ, ka tu esi heteroseksuāls. Savukārt LGBT cilvēkiem šādas liktas ļoti bieži ir saistītas ar viņu seksualitāti un dzimti. Par to mēs varētu vairāk parunāt kādā citā video. Pagaidām pietiks vien saprast, ka cilvēkiem sabiedrībā nav vienotas izdzīvotas pieredzes. Protams, katra individuālā pieredze vienmēr atšķirsies no citiem, bet šeit mēs domājam drīzāk par pieredzi dzīvojot ar vai bez varas. Un šī varas trūkuma dēļ daudzām cilvēku grupām sabiedrībā dzīve ir bīstama, negodīga un daudzkārt grūtāk nekā citiem. Un tas nav okay. Mums kā cilvēciskām būtnēm jābūt iejūtīgiem, saprotošiem un godīgiem. Mēs savā būtībā esam labi, tādēļ vai mēs tiešām vēlamies uzturēt sabiedrību, kurā tik daudz cieš, tikai tādēļ, ka neciešam mēs personīgi? Ir skaidrs, ka pozitīvs pārmaiņas šajā jautājumā ir nepieciešams. Nākamais ir saprast, kā to panākt. Pirmais un vissvarīgākais ir ieklausīties cilvēkos, kuri dzīvo tā pieredze atšķirs no tavējās. Un es šeit nerunāju par es uzaugu Rīgā, tu uzaugi Jelgavā. Es domāju jautāt, kā ir dzīvot mūsu sabiedrībā, ja esi gejs vai lesbiete? Kā ir dzīvot mūsu sabiedrībā, ja esi citas, ne baltas ādas krāsas cilvēks? Kā tādā gadījumā izskatās tava ikdiena un par kādām lietām tev ir jādomā, par kurām man nebūtu jādomā? Reizēm vissvarīgākās lietas ir visvienkāršākās, un cilvēki vienkārši grib justies sadzirdēt un saprast. Nākamais solis ir cilvēkiem noticēt. Ja LGBT cilvēks tev stāsta, ka baidās doties pa ielu turot savu partneru roku, jo tas ļoti iespējams var beigties ar vardarbību, nesaki, nu es tā nekad neesmu jūties, tādēļ tā nevar būt taisnība. Atceries, ka nav vienotas universālas pieredzes un citu cilvēku izdzīvotais atšķirsies no tevis. Un tāpat tu nezini, kā veidojas tava ikdiena, ja konkrētas sociālas raksturiezīmes ierobežo tavu brīvību. Notic citiem. Un visbeidzot, nesaki, uz mani tas neatiecas. Mēs visi esam sociāls būtnes, mēs esam savstarpēji saistīti un dalām vienotu dzīves telpu. Ir mūsu atbildība nebūt vienaldzīgam vienam pret otru un censties mazināt citu ciešanas. Ir divu veidu pārdarījums. Aktīvi darīt kādam pāri un zināt, ka kādam tiek darīts pāri un necensties to apturēt. Tikai tādēļ, ka tu aktīvi neuzbruc cilvēkiem vai nesauc viņus rupjos vārdos, nenozīmē, ka problēma ir atrisināta. Mums ir jābūt proaktīviem un jāiesaistās. Pasaki savam kolēģim, ka saukt LGBT cilvēkus par pediņiem nav pieņemami. Dodies uz protestu, kas pieprasa cilvēktiesības, pat ja nepiedara grupai, no kuras tās mēģina atņemt. Māci saviem bērniem, ka tikai tādēļ, ka cilvēki ir citādi, nenozīmē, ka viņi ir sliktāki un nav pelnījuši elementāras cilvēktiesības. Lai cik acīm redzam tas neizklausītos, pārmaiņas sākas ar tevi. Iedomājies par vēlēšanām. Ja katrs cilvēks izlemtu, ka balsot nav jēgas, mēs nekad nevienu neievēlētu. Un tieši tāpat jādomā par pozitīvām pārmaiņām sabiedrībā. Ja katrs cilvēks izlems, ka neko nevar padarīt un nav vērts censties, nekad nekas nemainīsies. Tā vietā mums jāapzinās savs sociālais spēks un savu atbildību. Izglītojies, maini nepamatots vai nepreizs uzskats, palīdz izglītoties citiem, neder pār cilvēkiem, kas ir citādi. Šis viss patiesībā ir ļoti elementārs lietas, jo beigās mēs visi gribam vienu un to pašu. Tiesības dzīvot, mīlēt un tikt cienītiem. Pie tā mēs šodien arī paliksim. Kā vienmēr, ja jums patika video, spiediet patīk vai abonējiet kanālu, un ja jums ir kādi jautājumi vai komentāri, sūtiet to uz apakšā norādīto epistadresi, un tiksimies nākamnedēļ. Čau!